Daudzi uzņēmēji savā darbībā saņem, nosūta un uzkrāj datubāzēs klientu vārdus, uzvārdus, personas kodus un citus datus. Klientam šādos gadījumos ir tiesības saņemt no uzņēmēja informāciju par to, kā šie dati tiek izmantoti. Bieži uzņēmēji nav informēti, kā pareizi sniegt atbildi uz šādiem klientu pieprasījumiem. Arī fotogrāfs Uldis, kuram ir savs uzņēmums, nezina, kā jānotiek šādai datu apmaiņai. Tāpēc pieņēma lēmumu vērsties pie savas paziņas kiberdrošības speciālistes Lauras. Čau! Vari? Ir brītiņš. Man ir problēma. Stāsti. Es tikko saņēmu dīvainu e-pastu. Aha, reku. Viens no klientiem man jautā, kad un kādus produktus pēdējā gada laikā viņš pie manis ir fotografējis. Prasa arī fotogrāfiju kopijas, bet tā ziņa ir no pavisam cita e-pasta, nekā viņš man parasti sūta. Ko man darīt? Jā, no tādiem e-pastiem ir jāuzmanās. Bet man tev ir daži padomi, ko darīt, ja esi saņēmis šādu ziņu. Tātad pirmais, kas būtu jādara, ir jāpiefiksē datums, kurā tu esi saņēmis šo e-pastu, jo uz to obligāti ir jāatbild viena mēneša laikā. Labāk ātrāk, ja? Tieši tā. Ā, sapratu. Un vēl pārliecinies, ka cilvēks, kas tev raksta šo e-pastu, tiešām ir tavs klients. Citādāk tu vari nosūtīt informāciju cilvēkam, kuram nemaz nav tiesību to saņemt. Jo neaizmirst tikai internetā, tāpat kā dzīvē, eksistē zagļi, kas var izmantot tavu neuzmanību un viegluprātību. Jā, es šonakt redzēju tādu dīvainu tā kā sapni, tā kā vīziju. Nu, it kā es braucu liftā, un dzīvoklī mēģinu ielausties zagļi, un es neko nevaru izdarīt. Es nevaru liftu apturēt, es pat pakliet nevaru. Internetā ir tāpat. Ja tur nokļūst kāda informācija, tad neko vairs nevar izdarīt. Un ir par vēlu spiest pogas vai pat kliegt. Jā, es sapratu. Tātad pirmkārt ir noteikti jāpiefiksē datums, laiks, kad es saņemu tādu ziņu, ja? Un otrs ir pārliecināties, vai es sazinos ar īsto, ar pareizo cilvēku. Pareizi. Aha, labi. Bet vēl rūpīgi izlasi, kādu informāciju no tevis vēlas saņemt. Ja īsti nesaproti, pārjautā, kas tev nav skaidrs. Labs špikeris tādā situācijā būs tas pats regulas 15. Pants, uz kuru pamatojas klients savā lūgumā. Labi. Bet saki, vai nav kāda programma vai aplikācija vai, nu kā to pareizi nosaukt? Nu, kaut kas, kas uzņēmējiem līdzīgās situācijās varētu palīdzēt. Šāds palīgs ir. Speciāli izstrādāta smūt mākoņa platforma. Paskaties. Paldies tev. Smūt mākoņa platforma ir speciāli izstrādāta mikrouzņēmumiem Eiropas komisijas atbalstīta projekta ietvaros. Platformas izstrādē piedalās arī Latvijas Datu valsts inspekcija kopā ar vēl 12 sadarbības partneriem. Smūt uzdevums ir palīdzēt saprast, cik atbilstoši datu regulai tavā uzņēmumā notiek datorizēti veiktie procesi un sniegt rekomendācijas, kā šo atbilstību uzlabot. Platforma, balstoties uz uzņēmuma sniegto informāciju aptaujas anketā, augšuplēdētām datubāzēm un norādīto vietņu un mobilo aplikāciju izpēti. Ar matemātiska algoritma palīdzību salīdzina uzņēmuma informāciju ar datu regulas noteikumiem. Kad tas paveikts, platforma ziņo par to, kurās datu aizsardzības jomās nepieciešami uzlabojumi un kā tos labāk veikt. Smūt platforma var kalpot par noderīgu ceļvedi tavam uzņēmumam, lai spērtu pirmos soļus pareizā darbā ar personas datiem.